Un tā esam atgriezušies mēs šeit Cēsijas trasē, iesildīšanās aplī ir devušies blakus vāģi, laikam skatītāju tā kā saldais ēdiens, ja? Kvalifikāciju uzvarēja Jānis Daiders ar Lauri Daideri, otro pozīciju Jānis Igorovs ar kantētāju Pēteri Igorovu, trešo starta pozīciju izcīnīja kvalifikācijā Mantas Kisūnas un Rītis Kisūnas, laikam brāļi. Ceturtais Māris Rupeiks Kaspars Krievs. Piektais Daniels Lielbārdis. Bruno Lielbārdis arī brāļila. Sastais Kristaps Upmanis Lotars Aleksejevs. Septītais Martins Kornejevs Roberts Klaus. Astotais Jānis Sedlinieks Ģirds Indriatis. Devītais Jurģis Mats Andris Mats. Nu, te tāda ģimenes ekipāžas vairākas mēs varam novērot. Desmitais Gatis Tabūns, Ivars Skultāns, Kaspars Lugbāns, Oskars Dudēns 11. 12. Dīdis Strautmanis, Andris Dubrovskis un 13. stāsies uz starta Andris Bickovskis, Kārlis Bickovskis un jā. 13 ekipāžas. Ekrānos redzam Kisūnas ekipāžu trešās pozīcijas laika kontroles laiku uzstādīto ar uzstādīto apri laiku trešo 2:06. Ātrāko apri laiku uzstādīja Jānis Daiders, jā, 2:03,9. Jānis Igorovs 2:06,3 un Montas Kisūnas 2:06,3,8. Un Rupeiks 2:06. Nu, šeit te saka, jā, trīs braucēji ir uzstādījuši vienādu apri laiku, ļoti tur piecās desmitdaļās iebraukuši trīs ekipāžas. Nu, izskatās, ka Jānis Daiders brauks pa priekšu un tad tur trīnieks tālāk no otrās līdz ceturtajai starta vietai būs smagas cīņas. Braucēji pagaidām nav gatavo savus starta pozīcijas. Redzam, ka tiek iemīrīta pēdiņa, lai būtu stingrāks pamats un varētu ātrāk izrauties no starta. Ar šo te blakus vāģi pēc noteikumiem iz starta baļģeres noblietēt trajektoriju nedrīkst. Tā kā nu, viss kustība notiek, mēs redzam šeit līdz starta baļģerai. Tur var sakārtot un izveidot savu starta pozīciju, lai būtu maksimāli labs starts. Jo, nu, blakus vāģi droši vien arī ir tikpat grūti apdzīt trasē, cik kvadracikliem, un to mēs redzējām iepriekšējā braucienā, kad ir ļoti saržīti izpildīti un principā jāsanāk braukt tā kā vienam aiz otru, gaidot, kamēr kāds kaut kur kļūdīsies vai, nu jā, iepriekšējā braucienā mēs redzējām ļoti lielu kritienu kvadraciklu izpildījumā. Jā, tur mums krita Artis Brec. Un tagad jau 15 sekundes līdz brauciena sākumam. Braucēji jau ir ieņēmuši savas starta pozīcijas. 5 sekundes līdz brauciena startam. Un starts tiek dots, dodās trasē blakus vāģi. O jā. Daiders iebrauc līkumā kā uzvara līderis. Un tur tālāk, jā, izover sponsorēto Hološot balvu izcīnīs pirmā braucienā Daideru ekipāža. Otrā ir
otrā ekipāža ir 130. Ir pagaidām apfi laikus mums te nerāda, kas tur ir ļoti grūti saskatīt, ir arī numurs. Mums ir otrajā pozīcijā. Nu, Daigars pagaidām jābrauc pa priekšu. Ļoti profesionāli ekipāži ar ļoti lielu pieredzi. Jau no seniem laikiem 150. Numurs Mantas Kišunas ir otrajā pozīcijā. Trešajā pozīcijā 22. Jānis Igorovs. Igorova ekipāža. Nu, brauciens ir sācies. 16-17 minūtes plus 2 apļi. Šī te distance veicamā blokas vaļa klasē. Jā, apļa laika ir virs 2 minūtēm, tas nozīmē, ka mēs redzēsim 10 apļu sacīksti blaksvāģi izpildījumā. Un Daiders tojās pirmā apļa nostaigumā. Un pirmais aplis, jā, ir... Jā, pirmajā vietā Jānis Daiders, otrais Kišunas. Trešais Daniels Lielpārdis, ceturtais Igorovs atkritis, Mārs Rubeiks piektais. Jā, nu, tur. Sīvas cīņas. Opērtējumā, jā, Mārs Rubeiks ir otrais čempionāta ieskaitē. Un Kišunas viņam ir ļoti tuvu aizmugurē, tas nozīmē, ka Mārim pašlaik ir tikai 8 punktu atstarpē viņiem. Un, nu, pašlaik Kišunas ir daudz izdevīgākā pozīcijā. Un šeit 23. Starta numurs ir kritis, piedzīvojis kritienu. Un tie ir Juļis Mats, Sandis Mats. Brāļi ir piedzīvojuši labu kritienu. Nu jā, šeit motociklis svēra, es domāju, apkārtiem, nu, 200 kg varētu būt, un jā, nu, kāds kritiens ir ļoti, ļoti sāpīgs un bīstams. Jā, Daideri traucās pa priekšu, Kišunas otrais. Un Lielbārdis, trešais Lielbārdis, Žekbārdis trešie. Nu, Kišunas īstenībā neatpaliek necik daudz no Daideriem, un jā, nu, pēc divajām apļiem, divas sekundžu handikaps, kas nav baigi pārāk liels priekš šiem te marmējiem motocikliem blakus vaļiem. Jā. Daideri traucās uz priekšu, kā līderi, Kišunas, Liebārdis seko, Igorovs, 4. Rubeiks, 5. Pagaidām Rubeiks, jā, nu nevar, viņš pagaidām neko uzlabot savu pozīciju, 2 sekundžu attālumā viņiem ir Igorovs, un nu, vēl tālāk ir Lielbārža ekipāža. Arī apri laiki Mārim nav pārāk labi. Nu, tas nozīmē, ka Kišunas tagad pacelsies pēc šī brauciena, jo šādi viņi beigs šo te braucienu, pacelsies uz otro vietu pozīciju, uz otro pozīciju čempionāta ieskaitē. Bet vēl jābrauc ir 13 minūtes. Nu, lēnām, bet mērķiecīgi Daideri palielina savu pārsvaru. Kišunas, Lielbārdis trešais, turpātājs Kišunas, nu, Igorovs, jā, mazliet tālāk atpalīdzis ar Rupeiku, bet, nu, jā, vēl jābrauc, jācīnās.
ziņā, nu, lielas tradīcijas ir šīm te blakuslāģiem, šī Nitra trasei cevišķi, ir notikuši vairāk pasaules čempionāta posmu, gan šeit, gan ķergumā, gan steltē. Nu, latvieši vienmēr ir bijuši vadošajās pozīcijās, blakuslāģos arī pasaulē. Mums ir vairāk kārtēji čempioni Kristers Erdis Artis Rasmans, mums ir Kaspars Stumpels, ļoti titulēts blakuslāģi kantētājs. Droši vien viens no garšīgākajiem kantētājiem kantētāju izvēlē pasaules čempionāta sacīkstēs. Un šeit, jā, te ir lielas jaudas motocikliem, citi brauc ar četekteriem, daži brauc vēl ar divtekteriem, cāpēm motocikliem. Rāmīmi tiek ražoti, manuprāt, kaut kur Holandē vai Beļģijā. Nu, tas ir tāds savā mērā, es teiktu, konstruktors, jo sērija veidā neviena motocikla marka īsti viņus neražo. Tas tāds konstruktors salikts kopā un rāmis no viena, un motora tiek iekšā, kurš izvēlās. Varbūt ir vairāk rāmi ražotāji, īsti nebūšu kompetenci. Bet jā, nav tā kā Honda taisa gan motoru, gan rāmi vai Yamaha vai tas pats kābels. Nu, jā. Tas viss ir custom. Daider ir palielinājuši savu pārsvaru līdz 4 sekundēm. Lielbārdis ir... Nu, turpat 1,3 sekundā tālumā iz Kišunas. Nu, Rupeiks ir noķers Igoru un tūlītām mēģinās uzbrukt, mēģinās apcīt šo ekipāžu 22. Starta numuru. Jānis Igorovs, Pēteris Igorovs, Salacas Kauss. Nu, šeit jāpēc. Vispār ir 4, 5 koronu. Komandas, kas startēja vispār šim īsti. Blakuslāģi sacensībā Salacas Kauss, Rampa Ser, MKASB, Suzuki Latvija Vienders un JTSC bija Eriņi. Un šeit, šeit bija 82. Numurs aizbrauc garām. Daniels Lielbārdis Kišunas apsteidza līkumā un tagad paceļās uz otro pozīciju un trauksies pakaļ iespējams Daideriem. Kāds apzīšanas manevrs bija. Jā, un līdzjūtēji Gavilē, jo Lietuvas ekipāžas tiek atbīdīt uz trešo pozīciju. Nu, redzēsim, kā tur veiksies tagad tālāk Lielbārža ekipāžai ar Daideriem. Bet vispār jau jā, diezgan veiksmīgs sporta veids, jā, te var divi brāļi nostāties un domāt, rauksim blakuslāģos. Izlozē, kurš brauks pie stūras un startē vairāk gadu garumā. Nu, jā, Daiders joprojām ir līderis, Lielbārdis seko, Kišunas ir uz trešo pozīciju, ceturtais Igorovs, un turpat aizmugurējais Igorovs ir Māris Rupeiks, kuram ļoti vajadzētu pacelties, jo viņš ir tikai 8 punktu tā kā handikapā priekšā Kišunas ekipāžai. Čempionāti ietvaros un jā, nu, vēl jau brauciens ir garš. Un tā trāsa arī lēnām sāk izdangāties un būs jāsāk meklēt jaunas līnijas.
Nu jā, redzam, te visi brauc viens aiz otra, 55. Numurs Didis Traumanis jau par, tiek apsteigts par apli. Un tur cīņa Jegorovs Rupēks. Redzam, viņi ļoti tuvu viens aiz otra. Jegorovs mūk, Rupēks ļoti nadzīgi traucās viņam pakaļ. Ar otro numuru Rupēks, Jegorovs ar 22. Redzam abu šo ekipāžu cīņu un tajā brīdī ekrānā redzam Māris aizbrauc par lielo trajektoriju, kas viņam dos labāku iebraukšanas līniju nākamajā līkumā. Mēģinās kaut kā samazināt šo te atstumu. Jā, Māris ļoti labi salauž trajektoriju, nebrauc pa dziļo risi, līdz ar to viņam izdodas ātrāk pātrināties no līkuma un veiksmīgāk pārliekt šo lecienu. Nu, jā, Māris sāk mainīt trajektorijas un tūlītām uzbruks brāļiem Jegoroviem. Jā, jāsāk uzmanīties. Nu, Mārim ir ļoti, ļoti ātri jāizdomā, kā apdzīt Jegorovu. Un, jā, nu, Kišūnas jau diez vai viņam sanāks, Kišūnas ekipāžu noķert viņam diez vai sanāks, bet jā, pašlaik mēs redzam ļoti sīva cīņa. Tiek mainītas trajektorijas, laustas trajektorijas, braukts pāri visiem. Māris meklē iespēju, kā varētu apsteigt Jegoru ekipāžu. Nu jā, tur izskatās, ka Māris varbūt ir ātrāks, bet nekādīgi neizdodas viņam apsteigt šo te braucēju ekipāžu ar 22. Starta numuru. Viņš tur redzējām līkumā Jegorovu aizbrauc pa iekšpusi, Māris pārpusi, tagad atkal viens aiz otram. Nu, Mārim sanāk ļoti nopietnēs smiltis, un nu šeit Māris arī brauc pa iekšpusi, mēģina metrus nozagt, bet neizdodās rīkstējā smiltīs nosniegumā. Zaudēja ātrumu, motociklus ar blakus vāģi, un jā, mazliet viņa atpaliek atkal no brāļiem Jegoroviem. Jānis Daiders savukārt par to laiku ir mazliet viņa atrāvies līdz 6 sekundēm no Lielbārža. Kišūnas atpaliek arī jau atpaliek 5 sekundes no Lielbārža. Jegorovs vēl vairāk, jo tur notiek cīņa Mārim ar Jegorovu, un šeit atkal šī te vieta, kur Mārim ļoti labi izdodas. Nu, nākamajā mēs Māra vietā sagatavotos tieši šai te pozīcijai, un tad šī vietā, kur viņam izdodas labi. Laba līnija veikt un apdzīšanas manevru, bet līdz tajā vietā sagatavotos un būtu maksimāli tuvu, lai varētu tieši izdarīt šo te izdošo gājienu. Tojās beigām vēl tikai 4, maksimums 5 apļi līdz brauciena beigām. Jā. Nā, Dalnijas Lielvārds izrādās ir amatieru klases līderis blakus vāļu, tiek vērtēts atsevišķi. Nu jā, viņš pat var arī profesionāļiem Jānim Daiderim sastādīt konkurenci. 6 sekundes pēc šī te smagā brauciena. Un Māris Rupēks ir aizskrējies, brausies garām Jegorovam. Kaut kur atradis bija kaut kādu vietu un pabraucis ir garām. Tagad Māris ir 4. Pozīcijā, kas ir ļoti labi. Kas ir ļoti labi, un tas nozīmē, ka nu, mazāk tiek sadaldēta šī te punktu starpība čempionāta kopvērtējumā. Jā, bet arī brāļi Jegorovi neatpaliek, viņi nav gatavi samierināties ar šo te situāciju, bet jā, nu, Māris lēnām atraujās, un mēs zinām, ka tūlītām būs tā vieta, kur Mārim sanāk vislabāk. Un viņš dabūs ļoti drošu pārsvaru.
Un te mēs redzam jā, Daideru ekipāžu, kur brauc lepnā vienkulībā 6 sekundes atrāvienā, un jā, īsti viņiem nav jāuztraucas ne par to, vienkārši stabili, precīzi jānobrauc līdz braucienu beigām, lai varētu svinēt uzvaru šī pirmajā braucienā CSU Latvijas čempionāta posmā. Līdz sezonas beigām atlicis vēl viens posms ir, tā kā ir vēl jāpabeidz šīs te brauciens un vēl trīs braucieni līdz varēs svinēt tā kā sezonas noslēgumu un čempiona titulu iegūšanu. Nu, šeit varētu būt, jā, ja Jānis Daiders svinēs šodien amatīvas braucienas savu Laura Daideru, tad jā, tad tad pēdējā posmā viņus vēlēs neviens atbraucienas notika cīnas par to trešo pozīciju kurvērtējumā. Nu jā, pēdējie trīs apļi. Izskatās, ka mēs braucam beigām. Jā, trīs apļi. Trīs apļi līdz beigām. Daideri aizbrauc pēdējos trijos apļos. Lielbārds ir otrais, trešais Kišunas, Rubeks, ceturtais Igorovs, piektais, sestais Upmanis, Saldenieks, Sedlenieks un Indraitis, septītie Kondrej Kornējevs, astotais Tapuls, devītais Lukgāns, desmitais Kičkovskis, vienpadsmitais Traumanis, divpadsmitais Mats Mačevik, ekipāža 13. Pozīcijā. Jā, redzam, arī Daideri šī vietā nespēja pārlikt šo te lecienu. Savukārt, kas tur atkal atrod savu jaunu trajektoriju iebraucis ir, un viņam jāsanāk šeit smuki pārlikt. Nu, tas arī atņem mazāk spēka un jā, var labāks posma, tā kā šī te posma veikšanas ātruma. Daideri brauc ātrāk, pašlaik visātāk, ka tas ir 208, Lielbārži brauc 209, 210, brauc 210, brauc Rupēks. Šāda ir situācija trasē. Pašlaik Igoro ir vienīgie, kas abar kaut ko izmainīt pirmajām pieciniekā, spriežot pēc atstarpēm starp braucējiem. Nu, jā. Vēl trīs apļi līdz beigām, nepilni trīs apļi. Jā, nu, skaisti un stabili aizvada braucienu brāļi Daideri. Un aiziet pēdējie divi apļi uz braucienu beigām. Divi apļi līdz braucienu beigām. Tad jau varēs svinēt uzvaru pirmajām braucienā brāļi Daideri. Redzam jau, sākās kustība arī, sākā parādīties braucēji, kuri tiek apsteigti par apli. Bet jā, Daideriem ir ļoti liela pieredze jau, es teiktu, gan arī 15, varbūt pat 20 gadus brauc šī ekipāža Laksvāģu sacensībās un jā, nu nekādas lielas grūtības viņiem jā, nesagādā apsteigt braucējs, kas ir lēnāki un tiek apsteigt par apli. Izskatās, ka Lielbārds arī ar savu brālu Lielbārdu ir nomierinājušies un pastatums jau ir 10 sekundes. Nu, Kišunas 17 sekundes, Rupeks 29, tā kā nu, tur patver Jegoro, bet nevar viņi pietuvoties Rupekam, lai varētu sagādāt kādas raizes arī pēdējos divos apļos.
Nu, tūlīt jau arī finišs būs šim te pirmajam braucienu sērijai. Un tad tiks gatavot mazliet trase sarežģītākās vietas. Tiks pielīdzināts, lai nākamajiem braucieniem varētu droši norisināties. Jā, nu, brāļi Daini arī pārbrauc finišu lecienam pāri un aiziet pēdējais aplis. Pēdējais aplis līdz brauciena beigām. Trase lēnām tiek sazāģēta, redzam, kādas dziļas ir visi sastājušie te blakusvāģi līkumos. Nu, jā, solo klasēm būs diezgan plāni. Uzsākot nākamo braucienu. Te mazliet samisējās apelicēji patraucēji Daideriem, bet jā, viņiem ir tik liels pārsums, ka es neapdaudzīju tās. Nu, aiz rupēki joprojām Igorovi brāļi. Igorovi, nu, nepilni 2 sekundžu atstumā. Nu, varbūt pēdējā līdī kaut kas mainīsies, bet nu, maz ticams. Jā. Nu, tagad visi tā kā brauc līdz braucienu nobeigumam. Jā, diezgan smagi ir pēc šiem te asiem līkumiem, šiem blakusvāģiem ir jūtama gaisā sajūgu, dažu sajūgu smarža. Nu, ļoti dziļas rises sabrauktas ir, nu, būs jā. Jāpielīdzina kādas vietas, lai jā, jaunieši ar astoņasniekiem varētu atvērt otro braucienu sēriju šī sacensībā. Un tad jau varēs mazliet jāpūsties. Un jā, šī te ir pēdējā līkumā ir brāļi Daideri. Viņi pārbrauc pāri finišam. Un šī ir jau sestā uzvara viņiem šī te sezonā. Ļoti stabils konstants sniegums. 6 uzvaras ir šeit ekipāžai. Tikai otrajā posmā, otrajā braucienā viņi ir piekāpušies Kert Varik, Lari Kunas ekipāžai. Ja nemaldos, tas bija alo, jā. Bet, jā. Brauciens ir beidzies. Vēl finišē braucēji, kuri nav finišējuši. Te mēs redzam Gatis Tabūns finišē arī ar savu līdzbraucēju Ivars Kultāns. Un tagad mēs varam paklausīties, kā gāja brāļiem Daideriem šī braucienā. Nu, ko kārtējais lieliskais sniegums no jūsu puses pārliecinoši uzvara? Kā jums šodien cēstu trase? Starts izdevās, tas ir ļoti labi. Trase nebija viegla, ja teiksim, godīgi nebija viegla. Daudz jāstrādā, ļoti tehniska trase līkumos, un kad līdzbraucējiem jāstrādā, nebija viegla. Un kas varbūt šodien arī zinām, nav kāds ekipāžs ieradušā sakarā ar jauniem noteikumiem par ceļošanu, vai pietrūkšies stipri konkurenti varbūt trasē? Gan. Mēs cīnāmies par Latvijas čempionu titulu. Nu, mums jau punktus vajag tā vairāk. Bet, nu, protams, ka tā jau būtu interesantāk, ka būtu atbraukšai Igoņa ekipāžu. Bet, nu, diemžēl nevarēja. Lai veicis to tajā braucienā. Jā, paldies. Paldies.
Reizes.